Labvakar, mīļie draugi! Mēs iesāksim ar kopīgu lūkšanu. Debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka mēs drīkstam šajā vakarā būt kopā, ka mēs drīkstam atkal šo laiku piedzīvot kā Tavas klātbūtnes un žēlastības laiku mūsu dzīvē. Un mēs lūdzamies, esi ar mums un palīdz mums satvert to, ko Tu mums vēlies sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība. Dzīvība un spēks mums katram. Es ar mums tagad un vienmēr, caur Jēzu Kristu, mūsu kungu. Āmen. Un tā, mīļie draugi, priecājos jūs redzēt. Mēs turpināsim šajā vakarā solīto tēmu loku. Proti, es pagājušajā reizē jums apsolīju, ka laikā pirms lieldienām mēs apstāsimies pie dažiem tekstiem, jaunajā derībā, konkrētāk Jāņa evaņģēlijā. Šie teksti, es ceru, ir jūsu rīcībā, ja kāds nepaņēma, tur uz galdiņu vēl viņi ir, lai jūs varētu paņemt un viņiem pasakot līdzi. Un šajā reizē es gribētu apstāties pie Jāņa evaņģēlija 13. Nodaļas, kur ir tāds ļoti zīmīgs, ļoti specifisks teksts, proti naktī pirms sava aresta Jēzus pārsteidz savus mācekļus ar to, ka viņš viņus ļoti īpašā veidā apkalpo pie galda. Ne tikai apkalpo pie galda, bet, kā mēs lasam, mazgā viņu kājas, kas tālaika pasaulē ir tāds ļoti, ļoti, nu, varētu teikt, pat pazemojošs darbs, ko uztic lielākumties kādam vergam vai kādam ļoti zemes stāvošam kalpam, kuru uzdevums tātad ir rūpēties par viesu labklājību. Bet šai gadījumā Jēzus to dara un ar to kaut ko ļoti būtisku mums parāda un pasaka, un es gribētu, ka mēs šajā vakarā pie tā apstājamies. Bet pirms es runāju tieši par šo rakstu vietu, es gribētu izmantot izdevību, un piedodiet, ja kādam liksies, ka tā ir liela atkārtošanās, bet priekš manis tas ir ļoti svarīgs temats, un tāpēc es dalos ar jums ar šo tēmu atkal un atkal. Es gribu vēlreiz apstāties pie, manuprāt, centrālās un galvenās tēmas visā stāstā par Jēzus dzīvi un par viņa mācību. Proti, viņa ceļš, kā es to šobrīd saprotu, ir ceļš, kas mūs aicina iemiesot vai atklāt garīgo tajā dzīvē, šajā pasaulē, kurā mēs esam. Ļoti bieži cilvēkiem garīgais un viņu praktiskā ikdienas dzīve liekas kā divas ļoti dažādas sfēras. Nu, es esmu savā ikdienā, nu, tur ir mana tā pelēkā dzīve, kur man ir jāpelna nauda, jādara tas, lai es varētu izdzīvot, un tad ir kaut kādi īpašie mirkļi, kuros es praktizēju savu garīgo dzīvi, savu garīgumu. Un ļoti bieži tas mans garīgums ir, nu, tāda kā alternatīva šai dzīvei, kuru es dzīvoju, kur es atrodu kaut kādu tādu interesantu citu pasauli, kurā es varu kaut ko uzzināt un kaut ko saprast. Tad, lūk, kā es to esmu daudzreiz uzsvēris, Jēzus ceļš ir nevis mūs vest prom no šīs pasaules, kādā citā realitātē, debesu sfērās, bet viņa galvenais uzdevums ir to, par ko mēs esam dzirdējuši, kā ļoti kaut ko garīgu un lielu un skaistu. To palīdzēt mums ieraudzīt, sastapt un iemiesot arī pašiem šajā dzīvē, kuru mēs šeit virs zemes tādi, kādi esam, dzīvojam. Un dažiem cilvēkiem liekas, ka tādā veidā mēs varbūt Jēzu mazliet degradējam, ka priekš kam ir vajadzīgs to tā uzsvērt, vai tad nevajag viņa dievišķību kaut kā paturēt. Un ik pa brīdim arī šajās lekcijās es tā jūtu un dzirdu, arī no dažiem jautājumiem, ka tas tā kā mūsos ar vienu ir tāds ļoti aktūts jautājums. Un es gribu ļoti uzsvērt, ka stāsts nav par to, ka mēs Jēzu kaut kā mēģinātu piezemēt, bet stāsts ir par to, ka mums ir milzīga plaisa mūsu galvās starp garīgo un fizisko ļoti bieži. Un Jēzus ir tas, kas to savieno. Un vienīgais veids, kā viņš var to savienot, ir, ka viņš ir viscaur piederīgs šai pasaulē, viņš ir tāds pats cilvēks kā mēs. Un tai pašā laikā viņš dzīvo šo dzīvi un viņš rāda mums iespēju dzīvot šo dzīvi ar garīgu saturu, ar garīgu piepildījumu. Un tāpēc piedodiet, bet vēl dažas minūtes jums jāpaciešās ar šo manu
jāiemzedziņ. Mazliet uz viņu gribu, mazliet uz viņu pabraukt vēl. Proti, atkal un atkal atgādināt, garīgais nav vieliskais, tikai savādāks. Jūs ļoti labi norientēsieties un neiekritīsiet daudzos tādos maldu ceļos, ja jūs atcerēsieties šo vienu formulu. Garīgais nav materiālais. Tas ir tik pašsaprotami, bet reizēm mēs to aizmirstam. Mēs par garīgumu saucam dažādas tur lietas, kur mēs nodarbojamies ar, kā mēs arī zīmīgi to sakam, smalkajām matērijām, smalkajām enerģijām, kaut kādiem augstiem vibrāciju līmeņiem. Tas viss ir pareizi, ja mēs to ļoti korekti interpretējam, bet lielākoties cilvēki to saprot tā, ka garīgais un gars un garīgā pasaule ir vēlreiz tāda, konkrēta. Viņa ir tādā ziņā, ka, teiksim, tās būtnes, kas tur ir, kas tajā dzīvo, viņas ir tādas pašas kā šeit. Tikai, viņas nav varbūt redzamas un viņas tā labāk spēj pārvietoties. Bet, principā, mēs par šiem garīgiem jautājumiem spriežam izejot no mūsu materialistiskās pieredzes. Un tad mēs dzīvojam ar šo šizofrēno sadalījumu, kur pasaule ir sašķelta divās daļās. Tādā veidā, ka ir šī taustāmā realitāte, un tad ir viena cita realitāte. Bet, diemžēl, tā nav tā garīga realitāte, bet tā ir tāda paralēla garīgā realitāte. Tāda paralēla materiālā realitāte, kur ir tāda, ir tāda cilvēka staigā apkārt, un tad neredzami starp viņiem tur staigā vēl citas būtnes. Un tad daži cilvēki to klausīdamies, viņi domā, tie ticīgie cilvēki tiešām ir ļoti jocīgi, jo principā ir grūti saprast, ar ko tad viņi atšķirās no tiem, kas tic laumiņām un fejām, un rūķiem un visādiem citiem neredzamiem radījumiem, kas staigā apkārt un šo pasauli piepilda. Un ziniet, tad, kad es dzirdu šādu kritiku, man viņai ir jāpiebalso. Kristietim būt nenozīmē, ka es palieku par cilvēku, kas redz to, kā nav. Vai kas tagad ļoti rēķinās ar kaut ko, kas ir vairāk vai mazāk piederīgs mūsu iztēles un iedomu pasaulē. Bet tad, kad mēs runājam par garīgo pasauli, mēs runājam par reālu lietu, bet šo reālo lietu, un tas ir tas paradoks, mēs nevaram uztvert nekā savādāk, kā tikai ar savu garu, ar savu apziņu. Tas ir tas interesantais, draugi. Un kā mēs to uztveram? Mēs to uztveram galvenokārt garīgās lietas, mēs uztveram kā fizisko elementu attiecības. Tā es to mēģinātu definēt. Piedodiet, ka es jūs apgrūtinu ar šo tēmu, bet mēģiniet iet tam līdzi. Mēs garīgais izpaužas tajā, kā sakārtojas fiziskais. Jo, redzēt, fiziskais kā tāds, kas ir fiziskā matērija? Matērija, viņa ir kaut kas pietiekami, īstenībā netverams, bet no otras puses kaut kas pietiekami konkrēts. Un mēs zinām, kas tas ir. Tas ir kaut kāda sabiezējusi enerģija vai vienkārši enerģija. Mēs tā kā varam to definēt. Bet šī enerģija sastājas noteiktās kombinācijās. Viņa veido rakstus. Tie atomi, kurus mēs katru varam aprakstīt ļoti konkrētā fizikālā veidā, viņi sakārtojas noteiktā bildē. Un šī bilde, jūs saprotat man pareizi, nav nekādā veidā aprakstām ar pašu atomu aprakstu. Tāpēc, ka tas, kā tie atomi veido savā starpā attiecības, nemaina viņu īpašības un arī savā ziņā nav reducējams uz viņu īpašībām. Tieši tāpēc mums ir ne tikai elementāra fizika, bet mums ir ķīmija un mums ir bioloģija. Un citas sfēras un zinātnes nozares. Tāpēc, ka mēs varam aprakstīt katru elementāru daļiņu un tomēr ar to mēs nebūsim aprakstījuši pasauli. Tāpēc, ka tās elementāra daļiņas var sastāties miljoniem veidos. Vai tā kā burti, vai ne? Mēs nevaram aprakstīt, kas ir Šekspīrs, vienkārši aprakstot alfabēta burtus un sakot, kas ir Šekspīrs, tā ir burtu kombinācija. Jā, tā ir burtu kombinācija, bet ar to, ka tu pasaki, ka Šekspīra rakstītais ir burtu kombinācija, tu esi precīzi neko nepateicis par Šekspīru. Tāpēc, ka tanī brīdī tu runā nevis par elementiem, bet šo elementu attiecībā.
Tie vārdi ir sarakstīti noteiktā secībā. Tie burti ir salikti vienā vienīgajā, eventuāli pat iespējamā veidā, lai rastos kaut kas šedevram līdzīgs. Un lai to aprakstītu to, burti ir absolūti vajadzīgi, bez burtiem Šekspīrs nepastāv, bet tai pašā laikā. Tu nevar pateikt, tas ir vienkārši burti. Un tas garīgais tātad ir tajā, kā tie burti sakārtojas. Un te ir ļoti jocīga lieta, jūs varētu teikt, nu, bet paga, bet vai tad nav tā, ka ja nebūtu neviena cilvēka, tad būtu tikai burti. Tad, ja nebūtu neviena cilvēka, tad būtu tikai atomi. Un es atbildu, protams. Ja nebūtu cilvēka, kas ir spējīgs Šekspīru izlasīt, Šekspīrs būtu nule. Tāpēc, ka tikai tas, kuram ir apziņa, tikai tas, kuram ir dots gars, tikai tas var garīgo līmeni satvert. Jā, tādā ziņā tas ir pilnīgi taisnība. Mēs šajā pasaulē esam ļoti privileģētas būtnes. Mums vienīgajiem ir šī te īpaši attīstītā spēja tās elementu kombinācijas samanīt. Pie tam, kas ir cilvēkam vēl raksturīgākais, ir viņš ne tikai spēja, piemēram, nu, vienkārši savieknēt burtus un radīt valodu, bet viņš pat spēja ar laiku sākt just vēl dziļākus līmeņus. Viņš sāk just to, ka, piemēram, dažādi teksti var būt rakstīti dažādā stilā, dažādā veidā, dažādā formātā. Un tas ir, ko mēs pirms pāris reizēm runājām, ka garus mēs atšķiram šai pasaulē galvenokārt pēc attiecību stila, pēc atmosfēras, kur mēs sajūtam ar ādu, es nezinu, nevis ar ādu, ar garu mēs to sajūtam, ar savu apziņu mēs to sajūtam. Jūs skatāties uz kādu cilvēku, jūs jūtat apmēram, kas viņā ir. Vēl pirms viņš varbūt īstenībā līdz galam kaut ko ir pateicis. Un divi cilvēki teiks vienu to pašu, un jūs jūtīsiet atšķirību. Vai jūs iesiet vienā organizācijā, jūs jūtīsiet vienu atmosfēru, vienu garīgo, vienu kombināciju, kā tur visas tās attiecības tur savā starpā savijās, un jūs iesiet citā organizācijā, jūs jūtīsiet citu garu. Tātad vēlreiz, draugi, tas, ko mēs mācāmies no Kristus, ļoti spēcīgi ir, ka garīgais ir reāls, bet tai pašā laikā tas nav materiāls. Proti, nu, ko nozīmē nav materiāls? Ja jūs, vēlreiz, ja jūs atņemsiet visus burtus nabaga Šekspīram, viņi nebūs vairs. Nē, ideja varbūt pat būs. Bet, protams, ka tikai tad, kad ir burti, tikai tad mēs varam lasīt šos burtus. Bet no otras puses, tas, kas ir tas galvenais, draugi, ir, ka garīgais izpaužas šajā pasaulē, un ir redzams šajā pasaulē. Ja tas nav tas, par ko mēs runājam, kad mēs runājam par garīgo pasauli, mēs dzīvojam fantāziju pasaulē un ilūzijās. Ļoti liels risks mums ir. Ļoti liels risks. Tātad fiziskais izpauž garīgo, fiziskais parāda mums šīs kombinācijas. Ja nebūtu atomu, nebūtu mana ķermeņa, bet tai pašā laikā jūs varat aprakstīt visus atomus, kā viņi principiāli darbojas, bet kamēr viņi nebūs sastājušies noteiktā kombinācijā, nu, saorganizēti noteiktā veidā, tamēr mēs kaut ko no garīgā nebūsim pamanījuši. Mēs būsim palikuši tikai pie fiziskās realitātes. Tāpēc vēlreiz, garīgais nav tikai psihis fenomens, bet no otras puses tā patiešām ir taisnība, ka tikai cilvēks var garīgās lietas uztvert. Un tas ir, kas ir mūsu uzdevums. Mācīties redzēt šo dziļumu dimensiju. Iedomājieties, ka tāpat kā Šekspīrs ar burtiem rada kaut ko brīnišķīgu, tāpat, vai jūs varētu iedomāties, ka visa šī reālā pasaule, kur mums ir apkārt, viņa arī satur vēstījumu, viņa satur jēgu. Ka viena lieta ir, ka mēs viņu varam sadalīt atomos un aprakstīt atomus, bet otra lieta ir, ka tie atomi stāv noteiktās kombinācijās. Mēs pat zinām, kā viņi tur ir nokļuvuši. Mēs zinām, kā Šekspīrs rakstīja, es nezinu, kā viņš rakstīja, bet nu, mēs zinām, kā rakstīja tā grāmata, kas ir mūsu rīcībā, vai ne? Kā tur tie burti ir dabūt virsū uz tās lapas, mēs to visu zinām. Un te pašā laikā mēs sākam saprast kaut ko un to tekstu novērtēt, nevis tad, kad mēs to procesu izzinām, kā tie burti ir nokļuvuši, bet ka mēs sākam nolasīt.
to, kā tad viņi beigās stāv. Un tas ir, ko Jēzus mums mācīja. Viņš saka, nedomājiet, ka Dieva valstība ir kaut kur tur pēc nāves debesīs paralēlā realitāte. Šeit ir zeme. Bet tur, nē. Viņš saka, mācieties, skatieties uz puķiem laukā, skatieties uz putniem gaisā, redziet, kā sēkla aug, izejiet laukā, paskatieties, kā gans gana savus avis, paskatieties, kā ķēniņš kaut ko dara, mācieties no šīs dzīves un jūs sāksiet sadzirdēt, jūs sāksiet lasīt, jūs iemācīsieties satvert garu, kas to visu caurauž, to gudrību, to prātam neaptveramo lielumu. Kas šajā pasaulē ir. Es tā mazliet histēriski par to runāju. Bet tas ir tāpēc, draugi, ka tik ļoti, ļoti viegli mums ir arī Jēzu pārvērst par vienu tādu mītisku un pasaku stāstītāju, kurš jums saka, nu jums ir grūta dzīve, bet es jums pastāstīšu par kādu labāku pasauli, kurā grūtības ir pārvarētas. Nē, Jēzus mums māca skatīties uz šo pasauli, kurā mēs esam. Kas ir interesanti, draugi? Garīgā pasaulē ir interesantas lietas, tur iespējams teikt. Man nav daudz tagad laika tajā iet, bet, piemēram, tur ir tādi jēdzieni kā tuvums un tālums. Lai gan garīgā pasaule ir visur klātesoša, viņa ir omniprezenta, omnilokāla. Viņa visur ir... Klātesoši. Ja, es vienmēr esmu aicinājis jūs domāt par garīgo pasauli, kā piemēram par matemātikas pasauli. Matemātika ir klātesoša jebkurā brīdī, jebkurā mirklī, jebkurā vietā. Jūs nevarat iekāpt savā automašinā un aizbraukt uz tādu vietu, kur kvadrāta vienādojums ir atrisināms savādāk nekā šeit. No otras puses, nav nevienas vietas, kur matemātika nebūtu klāt, nav neviena laika, kad viņa nebūtu klāt. Un tai pašā laikā viņi ir tātad reālāk pat par katru vietu un laiku, kas var mainīties. Matemātika nemainīsies. Un tai pašā laikā viņa ir absolūti kaut kas cits nekā tā taustāmā realitāte. Un lai mums nebūtu tāds sastinguma moments, atcerēsimies, ka garīgajā pasaulē bieži vien tiek lietot tādi iedzieni kā tuvoties un attālināties. Piemēram, mēs runājam par to, ka mums vajadzētu garīgi tuvoties Dievam. Un es gribu arī šo lietu paskaidrot. Tad cilvēki domā, reku, tur ir Dievs un ne te esmu es, un tad nu, es viņam tuvojos, vai Dievs tuvojas man, un atkal šīs materiālās kategorijas nāk mūsu prātā. Bet atceraties, ka garīgajā pasaulē tuvums un tālums ir jautājums par līdzīgumu. Līdzīgumu. Ja, piemēram, kaut kādas idejas ir līdzīgas, tad mēs sakam, viņas ir tuvas. Šī cilvēka domāšana man ir tuva. Šīs cilvēka idejas ir tuvas. Tas nozīmē, draugi, nevis, ka viņas ir telpiski tuvas, bet viņas ir līdzīgas. Un savukārt, piemēram, ir kādas citas idejas, kas ir tālas, kas ir diametrāli pretējas, tas ir tā kā diena pret nakti. Tie ir galējie poli, kuri ir pilnīgie pretstati. Un garīgajā pasaulē pastāv arī tādi. Un tad, kad mēs runājam par mūsu garīgo ceļu, par tuvošanos Dievam, mēs runājam par to, kā mūsu apziņa pakāpeniski mainās un transformējās, kā rezultātā viņa pietuvojās, jā, bet ne jau fiziski, viņa pietuvojās tam, kā Dievs, ja tā drīkst teikt, šo pasauli redz un uztver. Ja? Tad ir interesanti, garīgā pasaule no vienas puses ir absolūti mūžīga. Tā ir vēl viena viņas īpašība. Viņa mūžīga. No otras puses, mēs, pat cik mēs esam fiziskas būtnes, mēs varam garīgajā pasaulē pārvietoties. Mēs varam pietuvoties vai attālināties, piemēram, no Kristus. Mūsu domāšana var kļūt viņam līdzīgāka vai tālāk. Mēs varam kļūt citādi. Un tādī brīdī mēs pārvietojamies šajos garīgajās sfērās. Tātad vēlreiz garīgo mēs redzam tajā, kā notiek attiecības cilvēku starpā, kā sastājas kopā elementi šajā pasaulē, nevis tik daudz, ka mēs vienkārši tagad runājam par kaut kādu realitāti, kuru tikai speciālie cilvēki spēj satvert un ieraudzīt. Bet ir viens vēl viens maziņš izņēmums, un tad es beigšu šo ekskursu. Mīļie draugi, ir cilvēki, kuri ir īpaši apdāvināti šīs
kombināciju, šīs attiecības, šo stilu, kā lietas notiek, viņu kaut kā sajust un ieraudzīt. Ir cilvēki, kas patiešām ir īpaši apdāvināti, iepratī tam, ka viņi garīgo pasauli labi sajūt. Bet baidieties no tiem, kas vienkārši viņu producē kā tādu citu pasauli un raksta pilnus rakstus žurnālus un vispārējo, aprakstot mums to, ko neviens nav redzējis. Bet patiešām tā ir taisnība, ka cilvēks var ieraudzīt, piemēram, kaut kādā tādā kā vīzijā vai kaut kādā vizuālā tēlā apstrādāt to, ko viņa dvēseli uztver kā šo garīgo realitāti. Ja? Kur, piemēram, cilvēks tur nodarbojās ar kaut kādiem saviem iekšējiem jautājumiem un ir pilns ar kaut ko, un paskatoties uz šo cilvēku, cilvēku apziņā rodas kaut kāds priekšstats par to, kas ar to cilvēku notiek. Un tādā nozīmē es negribu noliegt to, ka eksistē šie fenomeni, kur cilvēki ir spējīgi nolasīt to, kas notiek pasaulē un to, kas notiek cilvēkā un aprakstīt viņu tādā mums varbūt neierastā valodā. Bet es ļoti jūs lūdzu vēlreiz saprast, Jēzus ir caurim iemiesošanās stāsts. Tas ir stāsts par to, ka garīgais tiek ieraudzīts šeit un tagad. Un tagad mēs esam varbūt mazliet gatavi, vai gatavāki, vai vismaz es esmu mazliet gatavāks, atgriezties atpakaļ pie tā teksta, kas ir tātad jūsu priekšā, un burtiski dažas lietas vēl pie tā pieminēt. Kur tad, kad Jēzus, kā Jāņa evaņģēlijs mums to ļoti spilgti rāda, ka tad, kad Jēzus jau pamazām tuvojas savas dzīves tādai kulminācijai, viņš bija cilvēks, kurš ļoti labi redzēja, ja tā drīkst teikt, vai izjuta, vai zināja to, kas notiek cilvēkos. Un tas pa daļai tāpēc, kā mēs to varam nojaust, ka viņā pašā ir kaut kāds ļoti mierīgs un dzidrs skats uz realitāti. Jo galvenokārt mēs nejūtam garīgās lietas tāpēc, ka mēs paši esam bloķēti. Mūsos pašos ir ļoti daudz visādu uzslāņojumu, kā rezultātā mēs neredzam to, kas ir, un mēs nenolasam tās kombinācijas un tās atmosfēras un tos stilus un garus, kas mums apkārt mājo. Jēzum tas bija savādāk. Viņš bija cilvēks, kurš ļoti labi sajūta lietas, un visi evaņģēliji runā par to, ka viņš jau labu laiku pirms tiem dramatiskajiem notikumiem, kas arī viņam prasīja dzīvību, viņš juta, ka lietas sabiezē, viņš ļoti labi zināja, kās cilvēku sabiedrība funkcionē, viņš zināja to, ka cilvēku sabiedrība ir balstīta arī mūsu daudzkārt pieminētajā grēkāžu meklēšanā, kur nepārtraukti, lai mēs varētu savā starpā saliedēties, mums ir vajadzīgs kāds kopīgs ienaidnieks, kuru tad kopīgi iznīcināt vai sist krustā vai sadedzināt sārtā vai vienkārši kaut kā savādāk piežmiegt, un tad mēs to agresiju, kas citādi būtu jāizliek vienam uz otru, mēs vienmēr pagriežam pret to upuri, ja es to ļoti labi zināju. Un viņš zināja arī to, ka viņa mācekļi pēc viņa nāves būs ļoti apjukuši, jo viņi, līdzīgi kā es un mēs visi, ir cilvēki, kuriem ir ļoti lielas grūtības īstenībā to garīgo līmeni tā pa īstam satvert un viņā ieiet un viņā justies kā mājās. Un Jēzus labi apzinājās, ka kamēr viņš ir kopā ar mācekļiem, tamēr mācekļi vienkārši skatās uz viņu un var iet viņam vienkārši līdzi un kaut ko viņi saprot, kaut ko nē, bet Jēzus vienmēr tas stabilizējošais faktors. Bet tad, kad viņš vairs nebūs fiziski kopā ar viņiem, tādā veidā kā līdz šim, tad viņi būs ļoti apdraudēti no tā, ka pazaudēs to sākotnējos mācību un saturu un vēsti un realitāti, ko Jēzus ir atnesis. Un lai to novērstu, tad Jēzus Jāņa evaņģēlī izpratnē viņus īpašā veidā gatavo šai savai nāvē. Un šis te laiks pirms lieldienām, ko mēs esam sākuši pamazām skaitīt, bet tā pa īstam iesāksim ar trešdienu, ar pelnudienu, šis laiks ir domāts tieši tam, lai mēs kaut kā izietu kopā ar Jēzu un viņa mācekļiem cauri šim sagatavošanas posmam un saprastu tos atslēgu punktus, kas mums ir jāzina vai kam mums ir jāpievērš uzmanība, lai mēs nepazaudētu Jēzu arī tad, kad viņš nav mūsu vidū tā, kā viņš bija toreiz, kad viņš bija kopā ar mācekļiem. Un ir ļoti interesants šis teksts, ļoti, es domāju, dramatisks, atļaujot man viņu nolasīt, jo man viņš liekas pats par sevi ārkārtīgi runājošs
Un pamēģiniet tajā saklausīt to, ko es jums te izmisīgi mēģinu sacīt, kā Jēzus saliek kopā ļoti augstus vārdus. Ļoti augstus vārdus, kas runā par Dievu, par Tēvu, par to, kas ir pats augstākais. Un ko viņš dara? Un kā viņš dara, un kā viņš saviem mācekļiem to māca, lai palīdz piedzīvot. Tātad mēs lasam Jāņa 13. Nodaļā. Bija laiks pirms Paskas svētkiem. Jēzus zināja, ka ir pienākusi viņa stunda pāriet no šīs pasaules pie Tēva. Mazs komentārs. Mēs saprotam, par ko ir runa. Viņš runā, iet runa par viņu nāvi, ne? Un atkal, cik ļoti interesanti šis veids, kā to pateikt. Viņš pāriet no šīs pasaules pie Tēva, un mūsu dabiskais spirituālais materiālisms uzreiz, aha, šī pasaule tur ir Tēvs, vai ne? Viņš pāriet no vienas lietas pie otras. Esiet ļoti uzmanīgi. Jo Tēvs ir tas, kas visu ir radījis un visu ir veidojis. Un tad ir mirklī, kad Kristus šo fizisko ķermeni atstāja, ka viņš mirst, kad viņš vairs nav mūsu vidū dzīves, tā kā cilvēks ir dzīves, viņš ir atgriezies pie savu Tēvu. Un esiet ļoti uzmanīgi, ko jūs to saprotat. Bet nu labi. Ja es zināju, ka ir pienākusi viņa stunda pāriet no šīs pasaules pie Tēva. Un savējos, kurus viņš šajā pasaulē bija iemīlējis, viņš mīlēja, līdz galam. Mielasta laikā, kad Velns Jūdam Sīmeņa dēlam Iskariotam jau bija ielicis sirdī nodomu viņu nodot, Jēzus, zinādams, ka Tēvs viņa rokās nodevis visu, un ka viņš no Dieva ir izgājis un pie Dieva aiziet, piecēlās no mielasta, novilka virsdrēbes, un paņēmis linu drānu to sev apsēja. Pēc tam viņš ielēja ūdeni mazgājamā traukā un sāka mazgāt mācekļiem kājas un slaucītās linu drānā, ko viņš bija apsējis. Tā viņš pienāca pie Sīmeņa Pētera. Tas viņam sacīja, kungs, tu man mazgāsi kājas? Jēzus viņam atbildēja, Tu tagad nezini vai nesaproti, ko es daru, bet pēc tam sapratīs. Pēters viņam sacīja, ne mūžam, tu man nemazgās kājas. Ja es viņam atbildēju, ja es nemazgāšu, tad tev nav pie manis daļas. Simons Pēters viņam sacīja, kungs, ne tikai manas kājas, bet arī rokas un galvu. Ja es viņam sacīja, Tam, kas jau ir mazgāts, nevajag vairāk kā vien kājas mazgāt, jo viņš viss ir tīrs. Un jūs esat tīri, bet ne visi. Jēzus zināja, kurš viņu nodos, tādēļ viņš teica, ne visi jūs esat tīri. Kad viņš tiem kājas bija nomazgājis, viņš apvilka savas virsdrēbes un apsēdies tiem sacīja. Vai jūs saprotat, ko es esmu jums darījis? Jūs mani saucat skolotājs un kungs. Un pareizi sakat, jo es tas esmu. Ja nu es, kungs un skolotājs, esmu jums mazgājis kājas, tad pienāks, ka arī jūs citam kājas mazgājat. Jo es jums esmu devis priekšzīmi, lai jūs darat, kā es esmu darījis. Paties es jums saku, Kalps nav lielāks par savu kungu un sūtnis nav lielāks par to, kas viņu ir sūtījis. Jūs to zināt, un jūs esat laimīgi, ja vien to darat. Ne par jums visiem es runāju, es zinu, kur ir tie, ko esmu izradzējis. Bet lai piepildītos raksti, kas ar mani maizi ēd, tas pret mani pacēlis savu kāju. Es jums to saku jau tagad, pirms tas ir noticis. Lai tad, kad tas būtu noticis, jūs ticētu, ka es esmu. Paties es jums saku,
Kas uzņem to, ko es sūtīšu, tas uzņem mani. Bet kas uzņem mani, uzņem to, kas mani ir sūtījis. Ļoti raksturīgā Jāņa evaņģēlija valoda. Es jūs aicinu kādā brīvā brīdī palasīt Jāņa evaņģēliju. Viņš ir ļoti interesants, savdabīgs teksts. Un kā jūs redzat, šeit savijās kopā šie divi elementi, kur no vienas puses mēs dzirdam Jēzu runājam, šķietam ļoti augstos vārdos vēlreiz, ļoti augstos terminos. Un tajā pašā laikā tas, kā viņš saka, kādā veidā viņš nevis pat saka, bet kā viņš parāda un apliecina to savu galveno vēstījumu, ir šī praktiskā darbība, kur viņš būdams formāli un pēc būtības skolotājs un kungs un galvenais. Viņš labprātīgi ieņem šo lomu, kurā viņš kalpo, kurā viņš mazgā kājas. Kāpēc tas ir tik svarīgi, draugi? Tāpēc, ka redziet, tanī brīdī, kad mēs par garīgām lietām runājam, pa daļai, viens no galvenajiem iemesliem, kādēļ mums patīk konstruēt to paralēlo realitāti un garīgo pasauli uzskatīt, kā atversim durvis, ieiesim un tur būs debesu dārzi. Pa daļai mums to patīk darīt tāpēc, ka tad mēs varam dzīvot ar fantāziju attiecībā par sevi un savu lielumu. Un tad mums var likties tā, ka šajā pasaulē es esmu kalps un esmu nekas, bet tur es esmu kaut kas. Ļoti bieži mūsu garīgums ir fantastiska iespēja paslēpties un aizbēgt no savas pelēkās ikdienas. Tas ir mans mācītāja tāds skaudrs novērojums, draugi. Tad, kad dzīvē neiet, palielinās interesi par alternatīvām, kur varbūt tur kaut kas notiks un būs. Un tāpēc mums ir milzīga tendence mēģināt savu lielumu un savu kaut kādu vērtību saskatīt šajā alternatīvā realitātē. Bet tas, ko Jēzus mums māca, ir, viņš māca mums kādu ceļu, kurā mēs varam atrast sevi un piedzīvot savu lielumu šeit, kur mēs esam. Un viņš runā par ceļu, kādā var viens cilvēks pietuvoties Dievam. Kādā veidā viens cilvēks var līdz galam būt piederīgs Dieva valstībai un Dieva tuvumam. Un šis ceļš pārsteidzošā kārtā ir saistīts nevis ar to, ka es esmu spējīgs uztvērt garīgās realitātes, ka es esmu tur superkompetents nezinu kādos jautājumos, bet šis ceļš ir tajā, ka es esmu spējīgs noliekties un kalpot tiem, kuri ir zemāki par mani, kuri ir vājāki par mani, nezinošāki par mani, visādā citādā ziņā zemāki par mani. Un interesanti šeit tiek sacīts, ka tajā pirmajā pasāžā, ka tad, kad Jēzus zināja, ka ir pienākusi viņa stunda, pāriet no šīs pasaules pie tēva, kļūt mūžīgam, tā mēs varētu teikt, pamest to veidolu, kādā viņš ir šobrīd, un atgriezties pie tā, no kā viņš ir nācis. Viņš savējos, ko šajā pasaulē bija iemīlējis, mīlēja līdz galam. Tas ir tas centrālais temats, par ko Jēzus nemitīgi runā. Viņš saka, ja tu gribi zināt, kas ir Dievs. Dievs ir mīlestība. Un ja tu gribi viņam līdzināties, vai ja tu gribi viņam tuvoties, tev nav cita ceļa, kā mācīties to, ko šis notikums iemieso. Un ziniet, cik tas ir jocīgi, bet kristīgajā baznīcā šis notikums ir diezgan iemīļots. Zaļajā ceturtdienā šad tad lieli baznīcas tādi pārstāvi mēdz mazgāt kājas. Nu tā, atkārtojot šo notikumu. Nu kā, nu Jēzus teica, vai ne, ka vajag mazgāt kājas, nu ir labi, ka mēs to daram ik pa laikam, vai ne. Un atkal, kā mēs ļoti bieži šos tekstus paņemam burtiski. Nu tas iemesls, kā dēļ zaļā ceturtdienā tas tiek darīts, tāpēc, lai simboliski to atkārtot visus tos notikumus. Bet jūs saprotat, par ko ir stāsts? Vai mēs, vai jūs varat tā piedzīvot to? Vai jūs, kā jums tas ir, es interesanti, es labprāt kādreiz ieskatītos mūsu katru dvēselē un saprastu. Jūs varat tā iet līdzi šim tekstam? Un kas notiek, kad jūs viņu lasat?
Vai nav tā, ka tur kaut kas tā kā bišķiņ protestē no vienas puses? Un no otras puses, ka tev līdz galam neizdodas satvērt, ko tad Jēzus grib ar to pateikt? Ko nozīmē šī kāja mazgāšana otram cilvēkam? Kādā veidā tas notiek? Bet redzi, Jēzus saka, ka mēs esam vistuvāk Dievam tad, kad mēs mācamies ieraudzīt to, ko viņš šeit rāda. Mēs esam vistuvāk Dievam tad, kad mēs garīgo, vēlreiz, Dieva tuvumu, mēs ieraugam savās attiecībās ar otru cilvēku. Spējā noliekties pie otra cilvēka kājām. Tas ir lielums. Tas nenozīmē, ka mums jākļūst par āpuļiem, tas nenozīmē, ka mums ir, ka jūs saprotat ideju, ka mums tagad ir jāpakļaujas katra cilvēka kaut kādām iegribām. Bet es jums to 100% varu tiešām apliecināt un sacīt, draugi. Cilvēka garīgo lielumu tu vari nolasīt tikai un vienīgi pēc viņa attieksmes pret lietām. Pēc viņa attieksmes pret cilvēkiem, kuri vēlreiz atkārtoši ir vājāki par viņu. Pret lielajiem un stiprajiem mēs visi esam pakalpiņi. Pret lielajiem un stiprajiem mēs visi mākam uzvesties un pieklājīgi izturēties un arī varam kājas nomazgāt, ja kādam akurāti vajag. Nu, atkarīgs, cik augsts viņš ir vai ne, vai viņa. To mēs visi mākam. Bet paskatieties, kas notiek ar to cilvēku, kad viņa kabinetā ienāk kāds, kas ir zemāks. Un jūs uztaisīsiet viņam profilu. Tanī brīdī jūs redzēsiet, cik tuvu vai tālu no Dieva cilvēks ir. Jo Jēzum Dievs valda nevis no augšas, bet no apakšas. Tāds interesants koncepts. Nevis Dieva valdīšana izpauž nevis, ka ir kaut kāds uzkundzējies tirāns, kurš skatās uz šo te pasauli un iedomājieties, te tās skudras nedara to, ko es viņām teicu. Viņas rāpo uz nepareizo pusi. Ko es tagad darīšu? Dažas es nožmiekšu, dažas es piekoriģēšu un vispār. Un vispār man žēl, ka es tās skudras esmu radījis un tā. Jo viņas man kaitina, jo viņas nedara to, ko es viņam saku. Bet Jēzum Dievs valda no apakšas. Dieva valstība ir līdzīga sēklē, kas aug no zemes. Dieva valstība ir līdzīga tam, kā šī pasaule vispār darbojas. Ja tu gribi redzēt, kur Dievs ir, tad nevis tas ir tajā spēkā, kas tagad šo pasauli kaut kā lauž, bet tajā spēkā, kas viņai vispār liek rasties un būt. Dažkārt mēs Dievu neaizsniedzam, tāpēc, ka viņš ir tik zem. Mums patīk tas augšējais Dievs. Mums patīk tas, kurš ir tur stiprs un tā, kura klātbūtnē arī mēs būsim pie labās rokas. Tas mums ļoti patīk. Bet tas, kas ir visa pamats, to mums ir daudz grūtāk redzēt. Bet tas ir, kas ir Tēvs. Tēvs ir visa sākums. Tēvs ir nevis visa apspiedējs, bet visa radītājs. Tēvs ir tas, pateicoties, kam vispār viss uzaust. Un ja tu gribi tēvam tuvoties, tad tas ceļš ir mācīšanās šīs attiecības cilvēku starpā veidot uz citiem pamatiem. Mēs lasam Jāņa evaņģēlijā, ka pirms tam Jēzus bija veicis dažādus darbus un dažādus brīnumus. Viņš bija atstājis iespaidu. Viņam bija milzīga autoritāte. Un tomēr viņš savējos mīl līdz galam. Un kas ir ļoti interesanti, mīlē līdz galam, to mēs varam saprast divos veidos. Vai nu, ka tagad ir runa par to, ka šis tieši būs tas veids, nu, respektīvi, teiksim, tik uzskatām tādā veidā līdz galam, ka pat kājas mazgāju. Bet otrs variants ir, ka līdz pat savām beigām, līdz pat savai nāves stundai, Kristus domā par tiem, ko viņš mīl. Viņš viņus mīl līdz galam. Viņš nevienu brīdi nepārstāja par viņiem domāt un rūpēties. Un tādā veidā viņš mums rāda vienu ceļu, kā mēs varam šo pasauli ieraudzīt un piedzīvot citādi. Ļoti interesanti tā pasāža ar Sīmanu Pēteru. Jūs zināt, ka vārds Pēters ceļās no
grieķu valodas Petros nozīmē klints vai nu jā, klints būtībā akmens liels, stabils akmens. Un tad ļoti bieži, teiksim, patīk atcerēties, ka Pēters ir šī te klints, vai ne, baznīcas stūra akmens un tā, un tad ir kādi, kas ļoti labprāt grib redzēt sevi kā tieši Pētera pēctečus un turpinātājus. Bet iespējams, kā mēs esam to pieminējuši, tā bija tāda iesauka, tāpēc, ka Pēters bija ļoti nestabils. Kā tas kādreiz dzīvē mēdz gadīties, vai ne, kad, nu, ja ir viens cilvēks, kurš maina savu viedokli diezgan ātri, tad to tad nosauc par, vai ne, stabilāko no visiem, ja? Ar maķinī tādu ironiju. Jo pie Pētera mēs to brieži vien redzam, viņš visam lec pa priekšu. Un šeit ir tieši tas pats. Tagad Jēzus mazgā visiem kājas, Sīmens Pēters, ko viņš izdara? Ļoti interesanta lieta, ļoti interesanta lieta. Viņš saka, kungs, tu man mazgās kājas. Un tas pirmā brīdī ir taču nenormāli, vai ne? Nu, pazemīgi. Un cilvēks domā, nu kā te tā, nu kā te Jēzus man mazgās kājas, vai ne? Nu tāds riktīgs, tāds pazemīgs cilvēks, vai ne? Viņš īstenībā, nu tā satraucās, vai ne, par to. Jēzus viņam saka, tu tagad nesaproti, ko es daru, bet nu pēc tam tu sapratīsi, bet Pēters turpina, nemūžam! Tas ļoti tipiski. Nemūžam! Tu man nemazgās kājas. Nekad. Mūžam es tevi neaizliekšu vēlāk, viņš teica. Ja visi tevi nodot, es nekad. Vai tu nebija ar viņu? Nē, es nezinu, kā viņu sauc. Ja? Nu, tas Pēters riktīgi tādā, nu, tādā dziļākā nozīmē akmens. Ja? Bet nemūžam tu man kājas nemazgās. Tātad, ko viņš pasaka, vai ne, viņš tā kā ir satraukts, varētu likties nu, ļoti tāds pazemīgs, vai ne, ka viņš tagad neļaus Jēzum to darīt. Bet jūs saprotat, kas šeit notiek? Pēters cīnās ar savu priekšstatu par to, ko nozīmē būt kungam. Par to, ko nozīmē būt galvenajam. Nenovērtējiet pa zemi. Pēters īstenībā ļoti labi saprot. Vairāk viņš saprot, nekā mēs to domājam pirmā brīdī. Viņš saprot, viņš saraujās tāpēc, ka viņam tas liekas ļoti nepareizi, vai ne? Un kāpēc viņam tas liekas ļoti nepareizi, draugi, ir tāpēc, ka viņš... Droši vien pats tā nedarītu. Ja viņam būtu viņa mācekļi un viņa kalpi, viņš ar šādu iniciatīvu nenāktu. Viņam tas liktos nepareizi. Pie tam ļoti objektīvu, ļoti garīgu, ļoti lielu vērtību un iemeslu dēļ, vai ne? Tā taču nav pareizi darīt. Nemūžam tu man kājas nemazgās. Nu, ja es viņu iedzenu stūrī ļoti ātri, viņš saka, nu, ja es tev nemazgāšu, tev nebūs daļas pie manis. Ļoti interesanti. Ja Dievs, ja tu neļausi Dievam sev kalpot, tu nevar pastāvēt. Bet, nu, tas tagad pa smalku es to interpretēju, bet viņš vienkārši pasaka, tev nebūs daļas pie manas. Un tanī brīdī Pēters saka, kungs, ne tikai manas kājas, bet arī rokas un galva. Nu, tā tad pirmīt nemūžam kājas, nē, tagad jau rokas un galva arī. Un, ja es atkal nāks viņu kušināt, viņš saka, nevajag to galvu un nevajag tās rokas. Tur jau viss ir kārtībā. Ļai man vienkārši darīt to, kas ir jādara. Jānomazgā tev kājas. Mūsu cilvēciskie priekšstati nepārtraukti ir disonansē ar to, ko un kā Jēzus dara. Bet viņš mums rāda vēlreiz atkārtošu to savu ceļu. Viņš mums parāda un iemieso to, kā mēs varam veidot attiecības, kuras ir balstītas uz citiem principiem. Nu jā, un šis viņa paskaidrojums... Jēzus paskaidrojums, man liekas, protams, tie ir vārdi, kurus mums vajadzētu zināt nakts vidū, jo viņš apsēžās un tā pilnīgi var tā iedomāties, nu, ko tagad, kas tagad ir? Ko viņš tagad ir pateicis? Varbūt tā bija viņa kaut kāda demonstrācija, varbūt viņš tagad tā kaut kā nodemonstrēja, cik viņš ir tur kaut kāds. Viņš teica, nē. Vai jūs saprotat, ko es esmu darījis? Jūs man saucat par kungu, jūs man saucat par rabīnu vai skolotāju, un jūs pareizi darat, es tas esmu priekš jums. Bet ja es esmu jums mazgājis kājas, jums pienāks arī citam vienam priekš otru tāpat darīt. Jā. Tas augstākais kristīgais imperatīvs, draugi, ir šī te iemiesotā mīlestība. Tur ir garīgums. Un ja jūs kādreiz savā dzīvē esat sajutuši, ka kāds cilvēks jūs mīl, ne tā, ka es tevi gribu, bet mīl tādā nozīmē,
ka, nu, varbūt kājas nemazgā, tas būtu bišķiņ pa ekstrēmu. Bet tādā nozīmē, ka pieskarās tev ar absolūti tīru labvēlību. Jūs esat sajutuši Dievu spēku. Tas ir tas spēks, kādēļ pasauli pastāv. Tas ir tas spēks. Tāpēc, ka Dievs mūs nes, tāpēc mēs esam. Tāpēc mēs esam. Nevis tāpēc, ka viņš dusmojas uz mums, bet tāpēc, ka viņš mūs mīl. Viņš mūs nes. Un pazīt šīs lietas, atšķirt šīs lietas, tā ir tā garīgā prasme. Tā ir tā garīgā lieta. Garīgums ir mūsu attiecību mērs, mūsu attiecību kvalitātes mērs. Vai otrādi, attiecību kvalitāte ir garīguma mērs. Lūdzu, lūdzu, lūdzu. Šo vienu lietu vienmēr paturēsim prātā. Un tāpēc meditācijas ceļš, ko mēs šeit mācāmies, manuprāt, ir tik ļoti palīdzošs un iedvesmojošs. Jo, ko meditācija saka? Viņa saka, palaid vaļā tos priekšstatus. Palaid vaļā visus tos garīgos priekšstatus. Kādreiz cilvēks saka, bet ja es meditācijas laikā tur man atnāk kaut kāda atklāsme un es tur sāku just un tur vai ne kaut kas tur notiek, ko man tad darīt? Un viņa gaida, ka mācītājs vai kāds teiks, ka nu tad tu tā izbaudi to visu, jo tas ir tas, kāpēc tas ir. Un viņš ir liels ir šoks, ka mācītājs saka, met to pie malas. Nav nekādas nozīmes. Kā nav nekādas nozīmes? Kā nav nekādas nozīmes? Bet tas ir, ko ģenerē mūsu apziņa. Tas ir, ko ģenerē mūsu fantāzija. Neiet iekšā šajos labirintos. Tur nav izējis. Tajos labirintos nav izējis. Tur mēs dzīvojam tajās garīgajās sfērās. Un blakus mums ir cilvēks. Un mēs viņu nepamanām. Tāpēc meditācija saka, es esi šeit un tagad. Un tu atklāsi pamazām, ka tad, kad tu redzi otru cilvēku, pa īstam redzi otru cilvēku, ar to vienu tu viņu jau sāc mīlēt. Jo es došu vēl vienu definīciju, kas ir mīlestība. Ziniet, kas ir mīlestība? Mīlestība nozīmē redzēt otru. Mīlestība, kā tas ir, kad tevi mīl, tas ir tad, kad kāds tevi pamana. Tas ir, kad tu jūti, ka kāds patiešām tevi redz un ir tevi ieinteresēts. Tas ir pirmā. Tur var tas cilvēks pat neizdarīt neko konkrētu vēl. bet tu sajūties, ka tas draugs mani dzird, ka viņam rūp, ka es esmu svarīgs, es esmu pamanīts, ka es vispār esmu. Un tāpēc meditācija, kā šis aicinājums būt šeit un tagad, ir tik ļoti palīdzoši priekš šī Jēzus ceļa apgūšanas, priekš šī patiesā garīguma apgūšanas. Tas patiesais garīgums ir, ka tu redzi to, kas notiek, un tu reaģē uz to, kas notiek, un tu saskati tās garīgās lietas. Tajā, kas notiek. Jā. Tu mācies būt klātesošs tajā mirklī, kurā mēs esam. Prom no vispārējā. Un to tad mēs mēģinām šeit citu starpā arī dzen tīri praktiski šajos meditācijas mirkļos un lūkšana brīžos iemācīties. Mīļie draugi, mēs uztaisīsim tagad meditāciju un pēc tam jums vēl būs iespēja pajautāt kādus jautājumus. Paldies, mīļie draugi, par šo brīdi. Atcerēsimies vienmēr, ka tad, kad Dante Alighieri rakstīja savu komēdiju, ko vēlāk iesauc par dievišķo, viņš tur aprakstīja dažādas debesu sfēras un dažādas elles sfēras. Un tajās sfērās viņš salika sava laika cilvēkus. Un ar to es gribu sacīt, ka arī viņš, runādams par šīm debesu sfērām un elles sfērām, patiesībā mēģināja kaut ko pateikt par to pasauli, kurā viņš dzīvoja, un ietekmēt to. Un tā ir viena tāda svarīga atslēga arī, kad mēs lasam dažādus ļoti senus tekstus, kas pirmā brīdī mums liekas ļoti saprotami, viņi runā tur par kaut kādām citām pasaulēm. Esiet uzmanīgi. Dažkārt viņi caur tām citām pasaulēm grib kaut ko pateikt par to, kas mēs esam šeit un tagad. Nu jā, bet labi, varbūt ir kādi vēl jautājumi, dažas minūtes mums ir laika.
Lūdzu. Jā, droši. Jā. Paldies. Jā. Jautājums patiesībā par pašu šo lekcijas tēmu, droši vien, tad tā man jāsaka. Jūs sakat, jūs esat visu laiku, visu savu mūžu dalījis šo materiālo pasauli un garīgo pasauli, un jautājat man, kā viņas var savienot, kā tad var nonākt līdz tam vienotībai. Un es jums sacīšu tā, ka redziet, dažkārt tāpat tas ir arī ar mūsu psiholoģiju. Kad, piemēram, Kārls Gustavs Jungs daudz runā par ēnu, tad viņš runā nevis par kaut ko no manis neatkarīgu, bet viņš runā par kaut ko, kas ir manī, kuru līdz zināmai robežai es nespēju ieraudzīt, nespēju atklāt, nespēju integrēt. Tas manī ir, bet es to neredzu un tam līdzīgi. Un tad, ko es bieži vien daru, es to ēnu vispirms ieraugu citos. Man, piemēram, ir kaut kādi cilvēki, kas man kaitina. Un man liekas, viņi vienkārši ir galīgi garām cilvēki, jo viņi man kaitina. Vai ir kaut kādi cilvēki, ar kuriem man kaut kā ļoti labi iet kopā, un ir cilvēki, ar kuriem man neiet kopā. Un ir kādreiz tā, ka es iekrītu vienās un taisa pašās attiecību schēmās. Un nevaru saprast, par ko man tāds soc, ka man vienmēr gadās kaut kas. Un tam līdzīgi. Un līdz zināmai robežai, es to projicēju uz āru. Un tas ir pirmais solis, ka es sāku atpazīt tās lietas, varbūt vispirms ārpus sevis. Un pēc tam kādā brīdī es sāku to ieraudzīt sevī pašā. Man liekas, kaut kas ļoti līdzīgs ir ar šo garīgo pasauli. Redziet, ja es jums pateikšu, jums vajag redzēt garīgo iekš materiālā, tas ir tāda diezgan sarežģīta misija. Es jums to saku visu laiku, bet tā ir tāda sarežģīta lieta. Jo, nu kā, nu kas ir materiālais? Nu materiālais ir materiālais, nu tie ir atomi, ne? Tas ir, tā ir enerģija. Garīgais ir kaut kas cits. Bet tas, ko mums palīdz šie senie teksti, viņi palīdz mums par šīm lietām runāt, varbūt pirms mēs esam spējīgi detalizēt viņus ieraudzīt. Mans cienījumais kolēģis Kaspars Simonovičs iesvētības mācībās, ja esat kāds pie viņa gājuši, zinat, ka viņa mīļākais salīdzinājums par garīgumu runājot ir ar korupciju. Viņam patīk šis vārds korupcija, un viņš vienmēr par to runā, un tad es arī esmu no viņa to pārņēmis. Un proti viņš saka, kas ir korupcija. No vienas puses tas ir tukšs jēdziens, nu, kaut kādā ziņā. Nu, nav tāda lieta kā korupcija, mēs nevaram viņu nolikt, viņa nav vieliska. Mēs nevaram pateikt, kādā krāsā ir korupcija. Vai no cik ātomiem viņi sastāv. Nu, nav tāda veida korupcijas. No otras puses būtu pēdējā aplamība sacīt, par cik tas ir tikai jēdziens, nav arī tāda realitāte kā korupcija. Nē, šis vārds raksturo ļoti konkrētu realitāti, ar ļoti konkrētām, iespējams arī ļoti destruktīvām sekām daudz cilvēku dzīvēs. Bet ko mēs daram ir, mēs ar šo vienu jēdzienu, ar šo vienu vārdu, mēs aprakstam šo komplekso attiecību, miedarbību struktūru, kura traucē mums eventuāli dzīvot vai kropļo kaut kādas mūsu attiecības, kurām vajadzētu būt. Un tad, kad, piemēram, mēs uzrakstītu grāmatu, kādas ir uzrakstītas par cīņu ar korupciju, ja pēc tam atlidot citplanētieši un sākt lasīt šo grāmatu, ka lūk 21. Gadsimtā, tur gadsimta sākumā, cilvēki atklāja korupciju, līdz tam nebija pazīstams tāds vārds, viņi viņu atklāja, tad viņi sāk viņu medīt, tad viņi sāk viņu novērst un apkarot, viņi sāk cīnīties, viņi sāk izstrādāt mehānismus, kā ar viņu cīnīties. Un ja jūs nesaprotat, par ko jūs runājat, jūs momentā nonākat spoku valstībā. Bija kaut kāda korupcija, neviens nezin, kā viņi izskatījās, bet izskatījās, ka ļoti izplatīta bija, ik uz stūri. Un kaut kā mēs ar viņu cīnījāmies, un karojām, un apkarojām, un tā tālāk, un tā tālāk. Jūs saprotat ideju. Tas kaut kas ļoti līdzīgs ir, kad mēs lietojam arī jēdzienus, piemēram, gars. Šai gadījumā varbūt ne tas gars tajā absolūtajā nozīmē, bet gars
kā piemēram kaut kādas organizācijas gars, kaut kādas struktūras gars. Un es jums teiktu tā, sākumā mēs operējam ar jēdzieniem. Un mums īstenībā ir viena alga, kaut kādā ziņā, līdz zināmai robežai, mēs varam abstrakt runāt par korupcijas apkarošanu, neiedziļinoties detaļās. Bet tā problēma ir, ja mēs sāksim korupciju apkarot, piedošanu, korupciju apkarot ar, piemēram, svētītā ūdens palīdzību. Nu, piemēram, nu varētu tāda ideja ienākt prātā. Nu, ir tāda parādība kā korupcija. Nu, kā viņi varētu apkarot? Nu, principā tas ir kaut kas ļauns, vai ne? Ļaunais tā kā, nu, principā bēg no tādām lietām, vai ne? Tādām svētām lietām. Nu, tad mēs aizējam, teiksim, uz visām ministrijām, ja? Un, teiksim, to korupciju tur piebeidzam saknē. Jūs smejaties. Kāpēc? Tāpēc, ka jūs saprotat, ka tanī brīdī mēs esam izdarījuši vienu fundamentālu kļūdu. Mēs uztaisam to korupciju par kaut ko vielisku, un līdz ar to mēs izvēršam kaut kādu apkarošanas kampaņu, kam nav nekādu sakara realitāti vairs. Kaut kas ļoti līdzīgs ir risks, ka tas notiek visos garīgajos jautājumos. Un tāpēc no vienas puses tā valoda jau nav nepareiza. Kad mēs, piemēram, runājam par eņģeļiem, kad mēs runājam par valstībām un varām, kā Pāvils to saka, kad mēs runājam par garīgām realitātēm, kad mēs runājam par Dievu valstību. Dievu valstība nav objekts. Dievu valstība ir attiecība veids, struktūra. Un no vienas puses tā tad nav nepareiza, ka mēs lietojam šo valodu. Nevajag man piesiet, un nevienam nevajag piesiet domu, ka, ja es saku, ka korupcija nav fiziska, tad es nozīmē, ka es saku, ka korupcijas nav. Nē, es nesaku, ka viņas nav. Viņi ir. Viņi ļoti reāli. Viņi ir vienmēr iemiesot. Un vienmēr reāli. Bet es saku, mums ir svarīgi zināt, par ko mēs runājam, ik pa brīdim atcerēties, par ko mēs runājam, lai mēs neaizšautu garām tajā, ko mēs ar to mēģinam darīt. Un tas ir mans ieteikums jums attiecībā uz garīgo pasauli. Mēģiniet vienmēr saprast, ka tad, kad jūs lasat tekstus vai ka jūs domājat par tekstiem, kas runā par šīm te garīgajām realitātēm, atceraties vienkārši fonā, ka mācītājs tur jums teica, tas viss runā par manu dzīvi šeit un tagad. Un ja es nezinu, kā tas saistās ar manu dzīvi šeit un tagad, tad labāk man to vārdu gandrīz vispār nemaz nelietot, jo tad es visticamāk vienkārši viņu nesaprotu. Un ja es viņu nesaprotu, tad es varu sākt korupciju apslacīt ar svētīto ūdeni, un tad tas ir galīgi garām. Tad tā ir vienkārši viena kristīga mainticība vai nekristīga mainticība. Un tāpēc tā, tad man būtu atbildi, ka lietojiet, mēģiniet saprast, kas ir ar šiem vārdiem pateikts, aiz visiem šiem vārdiem stāv realitātes. Un tas ir tas komiskais, draugi, piedodiet, es nevaru, Tas ir tas komiskais, ka kristieši arī tos velnus dzen ārā no Hollywoodas filmām saskatījušies un diemžēl lētu literatūru salasījušies no saviem matračiem un klavierēm, ko tik es neesmu lasījis no autoritatīviem tekstiem, kā velns iemājo klavierēs. Kā es piesēžos pie klavierēm, tā man sāp galva. Ko darīt? Nu tad, vai nu to klavieru jāsadedzina, vai nu kaut kas tur jādara. Un es klausos un es domāju, ārprāts, un tas ir tieši tas. Un man jāsaka tā, korumpantiem ļoti patiktu, ja kāds nāktu ar svētīto ūdeni, ar korupciju cīnīties. Super, es domāju, grants tur pienāktos funda, tur pienāktos nauda par to lietu. Reāli, lai te izsvēpē te ārā visu to ļaunumu, ne? Super, tāpēc, ka īstā problēma tiek vispār veiksmīgi ignorēta tādā. Un ja mēs, piemēram, ļaunos garus reducējam uz Hollywoodu un sākam to Hollywoodu pārnest uz reālo dzīvi un lasam, jā, bet šim cilvēkam tā gadījās, tad fināls ir tajā, ka īstais ļaunums pilnīgi mierīgi turpina dzīvot. Pilnīgi mierīgi. Taisni vēl labāk viņam ir, jo viņš vēl izmanto visu, ko mēs tur riņķi apkārt viņam dansojam. Tāpēc esiet ļoti uzmanīgs, viss ir stāsts par šo dzīvi. Un to mums saka visi lielie filozofi, viņi saka, patiesībā tā, kā nesen vienā sarunā man kāds mīļš cilvēks teica, stāsts ir par mūsu atbildību. Stāsts ir par to, ka tās garīgās lietas ir jāierauga šeit, ka tā ir mūsu kaut kāda dzīve, kur mēs dzīvojam. Ja? Tas ir tas, par ko ir stāsts. Mūsu atbildība, mūsu dzīve, mūsu attieksme. Vēl kaut kas? Bez korupcijas? Jā.
Par ko piedošanu? Jā. Atšķirība ir jūsu tomēr attieksme. bet es jums piekrītu, jā, es piekrītu, ka nesapratīsim šīs lietas ārkārtīgi burtiski un atkal tas ir viens veids. Jo tas, piemēram, bija tipiskais veids, kā farizeji, Jēzus galvenie oponenti, kā viņi ļoti veiksmīgi izvairījās no tā, ka Dieva vārdu, Dieva sacīto varētu, kā to var neīstenot savā dzīvē. Un viens labs veids, kā neīstenot to, ko Dievs mums saka, ir ņemt to burtiski. Un, piemēram, šajā gadījumā arī, nu, ja man akurāt kāds prasa, kā es mazgāt, nu, tad okei. Bet neviens man neprasa ikdienā. Kad jums pēdējo reizi kāds prasīja? Jūs jau būtu to darīt, vai ne? Eventuāli. Un ļoti labi. Es saku, jāmazgāk. Nē. Tādā ziņā mēs kādreiz kariķējam to visu lietu arī no tā. Bet par to attiecību modeli es sacītu tā, ka jums jāpārbauda savu sirds un jāmēģina saprast, kas tajās attiecībās notiek, un bērns ir bērns, un pieaudzis cilvēks, protams, ir pieaudzis cilvēks. Un ja mācekļi būtu pieprasījuši no Jēzus mazgāt kājas, tā ir viena lieta. Bet Jēzus viņus nošokēja to, ka viņš to darīja. Un atkal, te tas svarīgais moments ir, jūs saprotat, nevis Jēzus ir vienkārši kaut kāds gļēvais, lēti tāds pakalpiņš, kurš vienkārši dara visu, ko viņam saka. Nē. Viņš vispirms iekaro autoritāti šo cilvēku acīs. Vispirms viņi ierauga kā kungu un skolotāju. Neviens vārds tajā tekstā nav nejauši. Jūs mani saucat par skolotāju un kungu. Kirjos, šis te milzīgā autoritāte. Mācekļi ir ieraudzījuši viņā milzīgā autoritāte. Viņā redz beidzot to celību piepildību. Un tad viņš saka, tu tagad es jums mazgāšu kāju. Un ar to viņš maina viņu domāšanu par to, ko nozīmē būt stipram cilvēkam. Stipram cilvēkam būt nevis nozīmē būt ar lielu uzpūstu ego, un tu tev piedurās, un tu esi gatavs uzreiz sist pretī. Stiprs cilvēks zina, ko viņš dara. Stiprs cilvēks iet pretī mērķim. Ne tādā cietā nozīmē, ka viņam viss vienalga, bet tādā ļoti mērtiecīgā nozīmē. Un viņš ir spējīgs darīt lietas, kuras ir šokējošas, jo viņš zina, kāpēc viņš to dara un kā viņš to dara. Tā kā man nav tāds vienkāršs atbildes, bet es sacītu, ka tā starpība, protams, ir jūsu iekšienē, jūsu attieksmē. Mīļie draugi, lai jums jauks vakars. Tiksimies.
Vai tu nebija viņa? Nē, es nezinu, kā viņu sauc. Un tad Pēteris bija tādā, nu, tādā dziļākā nozīmē akmens, ja? Bet, ne mūžam tu man kājas nemazgāt. Tātad, ko viņš pasaka, vai ne, viņš tā kā ir satraukts, varētu likties, nu, ļoti tāds pazemīgs, vai ne, ka viņš tagad neļaus Jēzum to darīt. Bet jūs saprotat, kas šeit notiek. Pēteris cīnās ar savu priekšu. Par to, ko nozīmē būt kungam. Par to, ko nozīmē būt galvenam. Nenovērtējot pa zemi. Pēteris īstenībā ļoti labi saprot. Vairāk viņš saprot, nekā mēs to domājam. Viņš saprot, viņš saraujās tāpēc, ka viņam tas liekas ļoti nepareizi. Ne? Un kāpēc viņam tas liekas ļoti nepareizi, draugi? Tāpēc, ka viņš droši vien pats tā nedēļ. Ja viņam būtu, viņa mācība, tad viņa kalba. Viņš ar šādu iniciatīvu. Viņam tas liekas nepareizi. Bet tam ļoti objektīvu, ļoti garīvu, ļoti lielu vērtību un iemeslu. Ne? Tā taču nav pareizi. Ne mūžam tu man kā aiznācījās. Nu, Jēzus viņu iedzina stūri ļoti ātri, viņš saka, nu, ja es tev nemazgāšu, tad daļas pie manis. Ļoti interesanti. Ja Dievs, ja tu neļausi Dievam sev kalpot, tu nevar pastāvēt. Bet, nu, tas tagad pas malkas to interpretē, bet viņš vienkārši pasaka, ka tam nebūs daļas pie manis. Un tādī brīdī, kad es saku, kungs, ne tikai manas kājas, bet arī rokas un galvas. Tātad pirmīgi nekam jūmūžam kājas, ne, tagad jau rokas un galvai. Un Jēzum atkal nāksim kušināt, viņš saka, nevajag to galvu. Un nevajag tas, kas tur jau viss ir kārtībā. Es ļenam vienkārši darīt to, kas jādara. Mūsu cilvēciskie priekšstati nepārtraukti ir disonans ar to, ko un kā Jēzus dara. Bet viņš mums rāda vēlreiz atkārtošu to saucēju. Viņš mums parāda un iemieso to, kā mēs varam veidot attiecības, kuras ir balstītas uz citiem principiem. Nu jā, un šis viņa paskaidrojums, Jēzus paskaidrojums, man liekas, protams, tie ir vārti, kurus mums vajadzētu zināt nakts vidū. Jo viņš apsēdās un tā pilnīgi var kā iedomāties, nu ko tagad, kas tagad ir? Ko viņš tagad ir pateicis? Varbūt tā bija viņa kaut kā demonstrācija, bet viņš tagad tā kaut kā nodemonstrēt, cik viņš ir kaut kāds. Ticinē. Jūs saprotat, ko es esmu darījis. Jūs man saucat par kungu. Jūs man saucat par rabī. Es to lūtu. Un jūs pareizi darat tas, kas esmu. Iekšņi. Bet ja es esmu jums mans gājis kājas, jums pienāks ar dzīvi. Vienam teikšu otrā. Tas augstākais kristīgais imperatīvs draugi ir šī te iemiesotamies. Tur ir kā. Un ja jūs kādreiz savā dzīvē esat sajūtuši, ka kāds cilvēks jūs mīļo, ne tā kā, es tevi mīlu, bet mīlu tādā nozīmē, ka, no varbūt kā es nemazgāju, tas būtu bišķi mērstē, bet tādā nozīmē, ka pieskarās tev absolūti tīru labrēju. Jūs esat sajūtuši tajos spēku. Tas ir tas spēku. Tāpēc, ka Dievs mūs nes, tāpēc mēs esam. Tāpēc mēs esam. Mēs tāpēc, ka viņš būs mūs. Tāpēc, ka viņš būs mūs. Un pazīt šīs lietas, atšķirt šīs lietas, tā ir tā garīga prasa. Tā ir tā garīga prasa. Garīgums ir mūsu attiecība mērs, mūsu attiecība kvalitātes. Vai otrā, attiecību kvalitāti ir garība. Lūdzu, lūdzu, lūdzu. Šo vienu lietu vienmēr patiesi. Un tāpēc meditācijas ceļš, ko mēs šeit mācāmies, manuprāt, ir tik ļoti palīdzošs un iedvesmojošs. Jo, ko meditācija saka, mums ir palaid vaļā tos priekšmetus. Palaid vaļā visus tos garīgos priekšmetus. Kādreiz cilvēks saka, ja es meditācijas laikā, tur man atnāk kaut kāda atklāsme, es tur sāku just, tur vai ne kaut kas tur notiek, ko man darīt, tad viņa gaita mācītājs vai kāds teiks, ka nu tad tā izbauda to visu, jo tas ir tas, kāpēc tas ir. Un viņš ir liels ir šoks, ka mācītājs saka, ne to domāt. Kāds nezinu?
Kā nekas nezinu? Kā nekas nezinu? Bet tas ir, ko ģenerē mūsu apziņa, tas ir, ko ģenerē mūsu fantāzija. Neiet iekšā šajos labirintos. Tur nav izējas. Tajos labirintos nav izējas. Tur mēs dzīvojam taisa garīgajā sfērā. Un labs mums ir cilvēks. Un mēs jau nekārši. Tāpēc meditācija saka, ka esi šeit un tagad. Un tu atklāsi pamazām, ka tad, kad tu redzi otru cilvēku, pa īstam redzi otru cilvēku, ar to vienu tu viņu jau sāc mīlēt. Es došu vēl vienu definīciju, kas ir mīlestība. Ziniet, kas ir mīlestība? Mīlestība nozīmē redzēt to. Mīlestība, kā tas ir, kad tevi mīlu? Tas ir tad, kad kāds tevi pamāk. Tas ir, kad tu jūti, ka kāds patiešām tevi redz un ir tevi ieinteresēts. Tas ir pirmā. Tur var tas cilvēks pat neizdarīt neko konkrētu. Bet tu sajūties, ka tas draugs mani dzird, ka viņam rūp, ka es esmu svarīgs, esmu pamanīts, ka es jūs pat esmu. Un tāpēc meditācija, kā šis aicinājums būt šeit un tagad, ir tik ļoti palīdzoši, ka šī Jēzus arī pamūša, ka šī patiesā garība pamūša. Tas patiesais garības ir, ka tu redzi to, kas notiek, un tu reaģē uz to, kas notiek, un tu saskati tās garības tevis, tajā kas ir. Tu mācies būt klātesoši tajā vienkārāmasas. Prom un vispār. Un to tad mēs mēģinām šeit citu starpā arī un ir praktiski tajos meditācijas metodos un lūkšanas brīžos iemācīt. Mīļie draugi, mēs uztaisīsim tagad meditāciju un pēc tam mums otrs iespēju pajautāt. Mēs apsēdīsimies ērti un stabili savos krēslos. Mūsu kājas ir atbalstītas savas pret zemi. Mūsu muguras ir taisnas, bet nav sasprindzinātas. Mūsu ķermenis ir iespējami brīvs un reizē pamodināts. Un šajā mirklī mēs vēlamies sajust, vai pareizāk sakot, apzināties to neparasto patiesību un īstenību, ka neskatoties uz visu, ko mēs darām, mēs neko nevaram pielikt klāt pie tā, ka mēs esam. Mēs nevaram būt vairāk vai mazāk. Un šajā esības līmenī ir kāds, kas mums nemitīgi uzskur un ļauj mums būt. Mēs esam šajā ķermenī, bet tas mēs nav atsevišķie ķermeņa atomi, bet tas dzīvais process, kurā viss darbojas un notiek. Mēs esam tas veids, kā fiziski elementi šajā pasaulē ir sakārtoti ap to centru, kas mēs esam. Tāpēc palaidīsim vaļā visas savas priekšstats un domas arī par garīgām pieredzēm un sajūtām. Un pievērsīsim visu savu uzmanību šiem mirkliem, kurā mēs esam. Dievu valstība ir šeit. Dievs ir šeit. Mūžīgā dzīvība ir šeit. Mēs pāris reizes ievelkam elpu un izpūšam. Mēs negribam Dievu valstību izdomāt. Mēs negribam neko citu nopļūt. Būsim vienkārši vērīgi pret šo mirkli,
Dieva klātbūtni pati sevi atklās. Nevienam nevajadzēs mūs pārliecināt un piespiest. Mēs vienkārši sajūtīsim to brīdi, kad mēs esam pilnā mērā vienoti ar to, kas mūs ir radījis, kas mūsos darbojas, kam mēs piederam. Vienīgais, kas mums traucē, ir mūsu pašu iedomas, ka mums ir jābūt kaut kur citur, ka mums ir jābūt kādiem savādākiem, labākiem, svētākiem, pareizākiem. Tā viss ir taisnība. To visu vajag darīt. Un tomēr Dievu priekšā ir svarīgi būt patiesiem. Nevis pareiziem, bet patiesiem. Tas ir ceļš uz pestīšanu. Ka es Dievam neko netēloju, bet esmu. Tāpēc pēc mirkļa mēs brāļi klausa lūkšanā to arī sacīsim. Ka mēs gribam, lai Dievs pats mums palīdz paņemt prom to, kas mums patiesībā attālina no viņa. Mēs lūdzam Dievam paņemt mūs prom no mūsu mazā es dzelžmēnā tvēļa. Un atdod mūs atpakaļ sev, kur mēs patiesībā piemēram. Dieva valstī, mūžīgā dzīvība, Kristus klātbūtne, Tēva godība ir šeit. Jau šeit tā izpaužas. Tāpēc lūksim. Tu mans Dievs, atņem man visu, kas man traucē tuvoties Tev. Tu mans Dievs, dod man visu, kas mani tuvina Tev. Tu mans Dievs, atņem mani un atdod mani pilnīgi pats Sev.